Slavu mūsu Dievam, halleluja. Oh, praise to our God, hallelujah. Ir brīnišķīgi slavēt un pielūgt. Truly, it is Es wonderful ticu, to ka worship, tieši to daudz man praise. patīk tiešām slavēt un I'm pielūgt. sure that there are many Jūs esat who šeit, love jūs to esat praise. Are you Jūs here? esat īstajā vietā, You are at the right place. kur varat pielūgt garām, patiesībā un Worship baudīt in spirit and in truth and It's not joy one and freedom that comes from the Lord. Vakar mums bija vienkārši apbrīnojams svētīgs dievkalpojums. Yesterday we had a simply amazing service in Blackburn. We were all worshiping and we were in the presence of the Lord. Bīskupu Modri. Once in my Bishop Modris. Gribēju teikt visu ģimeni. I wanted to say the whole family. It's Pastor Vaiva and my daughter. Hello everyone. Hello everyone, I'm my mate Dominika. This is my daughter Dominika. Visi ģimeni tad būtu jāpaaicina vēl kāds bariņš. If it was the whole family, then we have to invite a whole bunch more. Mums nedēļa apakaļ piedzima, kurš sanāk 8. mazbērns. A week ago, we welcomed our 8th grandbaby. Tas ir 6 mazbērni un 5 mazmeitas. Un mēs uzrunājām vakar, ka mēs gaidām vēl vienu. We have 6 grandsons and 2 granddaughters, and we found out that we are expecting another one. Visi ģimeni būtu vairāk kā 20 šeit. So the whole family would be more than 20 here. Bet mēs esam pateicīgi Dievam, ka mēs trijotā varam būt šeit. But we are thankful to God that we can be here, us 3. Nākot iekšā, es jau jūtos tā kā mājās. Coming in here, I feel at home. Man nav tā zirga grepa šoreiz. I don't have the shirt this time. Man ir tāds grepas izrādās ar zirgu. Es tā īsti pats nebiju sapratis, ka tas ir zirgs. I have this shirt that with a horse. I didn't realize it was a horse. Bet Rainis pamanīja uzreiz un teica, ka es esmu savējs. They noticed and they said that you're one of us. Paldies, ka jūs mūs uzņemat. Thank you for inviting us. Es skatījos uz draugas nosaukumu Jēzus Kristus mīlestības draugs. I was looking at the name of the church, Jesus Christ's Love. Un mēs tiešām jūtam Kristus mīlestību jūsos. And we really feel Jesus' love in you. Un patiesībā jau viņš ir vienīgais tāds īstais un patiesais iemesls, kāpēc mēs visi šeit esam. And actually, He is the one true reason why we are all here. Mēs kalposim tam kungam visi kopā, vai ne? Mēs kalpojām viņu pielūdzot. We will serve the Lord all together. We served while worshiping. Un mēs kalposim ar vārdu, bet vārds, tas nav vienkārši, ko tu dzirdi. We will serve with the word, but the word is not something you just hear. Vārds ir, kas spiežas dziļi iekšā. The word is something that presses into you, Uz māju tevi un mani. that changes you and me. Un tu atver savu sirdi vārdam. And if you open your heart to the word, Tas mainīs tavu sirdi. it will change your heart and life. Tas svētīs tevi. It will bless you, Tas svētīs tavus pauļus. and it will bless your generations. Un sieva māca Rebāna palīdzēs ar vārdu. And my wife, Pastor Bible, will share the word. Ziniet, vienmēr sievietes laiž pa priekšu. You know, always women go first. At least it used to be like that. Kādreiz es dzirdēju kādu joku, kāpēc sieviešu laiž pirmās pa durvīm. I heard this one joke why we let women through the door first. Varbūt tur lācis sāpasē. Maybe there's a bear outside. Viņas tiks galā. We will manage it. We will manage it. Paldies. Thank you. Tagad mēs tiksim galā ar lāci. Now we will manage the bear. Jā, paldies. Tiešām, vakar mēs bijām citā lielā baznīcā. Yesterday we were at a big church in a different place. Šodien mēs esam šeit, un kā Motis teica, te jau tā kā jūtamies kā mājās. And now today we're here, and like Pastor Moyer said, we feel like at home. Un tā izskatās, ka tā kā jūs draudz tā no tumšākā gala, un tā pāriet mazliet jūs gaišāk. It looks like your church is sitting like from the darkest side to the lighter, and you're in the middle.
novērtam viens otru. Like we're standing here and we're looking at you. Jā. Nu jā, un tad vakar bija liela un augsta baznīca, And yesterday it was a big and cold church, un tad visi tā kā mazliet sasala. and everybody froze a little bit. Un šodien ir silta baznīca, And today it's a warm church, un visi tā kā mazliet diemi. and everybody just falls asleep a little bit. Bet nē. But no. Man noteikti būs arī palīdzīgs jūsu amen, ja vien tas ar jūsu sirdīm sasauksies. And if it resonates with your heart, an amen will definitely be very helpful. Jā. Kamēr es pielūgsmes laikā mēs pielūdzām Dievu, While we were worshiping, during worship, man kaut kā likās, ka es varētu padalīties ar šī gada iesākumu. I felt like I could share the beginning of this year. 5. janvārī mana mamma aizgāja mūžībā. On the 5th of January, my mom went to heaven. Un tā bija mana uzvaras un prieka diena. And it was the day of my victory and my joy. Es tā biju to lūgusi, tā es to pasludināju, un tagad bija mana daļa priecāties. I prayed for it and I proclaimed it, and now it was my time to be joyful. Kad nomira mans tēvs, jau tas bija gandrīz 30 gadus atpakaļ, When around 30 years ago my father died, tas bija pēkšņi, un tas pārsteidza kā tāda melna tumsa. it was sudden and it surprised me like something dark. Un visus šos gadus es ļoti lūdzu par mammu, lai tā nebūtu, un lai es no savām rokām varētu atdot mammu Jēzus rokās. And all these years I prayed about my mom, so it wouldn't be like that. So it would be like I could give her from my arms to Jesus' arms. Un, jā, un tad man jāsaka, ka tā arī notika. Yes, and then I have to say it happened like that. Un tad tajā mirklī bija tā, ka es varēju mazliet palikt viena pati mājās, un es pielūdzu Dievu, jo es jau zināju, ka viņa ir slimnīcā un tādā jau smagā stāvoklī. And at the moment, I was home alone. I had this moment to myself, and I could pray. I already knew she was in the hospital in a pretty bad state. Mēs bijām jau viņu apciemot un satikām, un mums ielaida iekšā, neskatoties to, ka gripas epidēmija. We got to visit her despite it being quarantine. Un viņa arī pēkšņs infarkts bijis, bet viņa bija pie pilna prāta, viņa kustējās rokas un kājas, viņa pazina mūs, viņa saprata visu par bērniem, mazbērniem un mazbērniem. She had a sudden heart attack, but she was fully sane. She could move her hands and feet, and she understood everything. She recognized us, and she understood everything about her grandchildren. Mēs kā vienmēr pielūdzām Dievu un lūdzām kopā tēvreiz. And as always, we prayed together, and we Lūdzām kopā. said our Jā. Father. Un tad tajā brīdī, kad es lūdzu Dievu, man atnāca tāda, kā svētais gars vispār darbojās. Man atnāca tāda skaidra apziņa ar tādu domu, kāpēc es gribu fiziski viņu tā kā nodot Jēzus rokās. Viņa jau ir Jēzus rokās. And while I was praying, this revelation came to me that why do I want to give her physically? She's already in Jesus' hands. Un vēlāk, kad man pazvanīja no rīta, tas bija tieši tas mirklis, kad mamma bija aizgājusi vakarā, 6 vakarā, kad es lūdzu. And the next morning when I got the call, it had been just at that moment when I was praying that my mom went to heaven. Dievs vienmēr mums atdod uz mūsu lūgšanām. God always answers our prayers, always. Ne tā, kā mēs esam to iedomājušies, bet viņš atbild. Not the way we have imagined it, but He always answers. Mana mamma, tad, kad es pat atgriezos pie Dieva, viņa bija dusmīga, viņa teica, ka es nodevu viņu un nodevu ticību.
when I got saved, my mom was angry with me. She said that I have betrayed her and I have betrayed faith. Manas mammas bērni bija ļoti grūta. Viņa ir dzimusi pirms kara un viņa bija tikai 14 gadiņām ar māsu. Viņas palika, māsai 13, mammai 14, viņas palika bez abiem vecākiem. Viņas bija izliktas no dzīvokļa, kā jau pēckara laiks. My mom had a very difficult childhood. She was born before war and she lost her parents when she was just 14 and her sister was 13 and they were just left two alone. Un savu dzīvi viņa nodzīvoja bez Dieva. And she lived her life without God. Mēs vienmēr gājām uz Lutrāņu baznīcu, un vārds Dievs mums bija. We usually went to a Lutheran church and we knew this word God. Bet es ļoti lūdzu, lai mana mamma iepazīst savu kungu, Jēzu Kristu, savu glābēju. But I always prayed that my mom would get saved and get to know Jesus as her personal Lord and Savior. Un tā notika. And it happened. Un viņa pat vienu reizi atnāca, lai viņa bija ļoti pret kristībām ūdenī pagrindējot, jo viņa teica, ka viņa jau vienreiz ir kristīta Lutrāņu baznīcā. She was very against getting baptized, submerged in the water, because she said she was already baptized once in childhood. Bet vienu rītu, kad mums bija draudzē kristības, mamma pazvanīja uz notamu un teica, tu mani nokristīsi? But one time we had baptism in our church, and she called her son-in-law and said, "Will you baptize me?" Ja mana mamma kaut ko izdomāja, tad izdomāja. If my mom set her mind to something, she did it. Un tāpēc es varu pilnīgi droši teikt, tā ir mana uzvaras un mana prieka diena, jo mana mamma ir debesīs. So I can truly say that it is my day of victory and joy because my mom is in heaven. Un viendienu mēs tiksimies. And one day we will see each other again. Ir brīži, kad uznāk skumjas, There are moments that sadness comes upon me. bet kā jau var mācītājs Oskars un Nīta teica, tajā brīdī mēs sākam pateikties par to labo, ko Dievs mums ir parādījis caur saviem vecākiem. But as Pastor Oscar and Nita said that at those moments we can thank God about the good moments that we had. Lūdziet Dievu par saviem vecākiem un ticiet. Dievs nevienam nepieiet garām un nepalaiž tā vienkārši. Pray about your parents and believe God doesn't just let it go. Un tagad pāriesim, atvērsim pirmo Mūzes grāmatu. Un Let's open Genesis. es zinu, ka šo vēsti Dievs man ielika šeit, kad mēs bijām pirmajā vakarā mazgājot zobus. I know this message was given to me the first time we were here while I was brushing my teeth. Un tas ir super, ka Dievs var runāt uz mums. Nevis tikai tad, kad mēs nometamies ceļos vai aizveramies sevis visas durvis. It's so cool that God can speak to us not only when we are on our knees or in a room with the door closed. Viņš ir mums runā vienmēr un tad, kad viņš grib. He talks to us always and whenever He wants. Lai tikai mēs dzirdam, vai ne? It's so that just we hear. Lūk, lai tas kungs man palīdz nodot to, ko viņš grib jums šodien pateikt. Jūs zināt, ka tas ir priekš jums no tā kunga. And let God help me give this message to you because I know this is for you from the Lord. Un tas ir stāsts par Jāzepu. Mēs vienkārši atkārtosim šo stāstu. Visi jau to zina, ne? And it's the story of Joseph. We're just going to refresh our memories because everybody knows the story, right? Tad mēs zinām, ka Jāzepu nodeva tuvākie. So we know that Joseph was betrayed by his closest. Viņu pārdeva verdzībā. He was sold into slavery. Un savu mūžu viņš nodzīvoja svešā zemē. And he lived his life in a foreign country. Mēs zinām par Jāzepu, ka viņu pacēla augstu. And we know that Joseph was put above others. Viņš dzīvoja faraona namā. He lived in the Pharaoh's house. Mēs zinām, ka viņu nepatiesi apsūdzēja nometa zemu. Viņu iemeta faraona cietumā. We know that he was wrongly accused and he was thrown low. He was put into prison. Vēl mēs zinām, ka viņu tajā cietumā tas, kuram
tiešām viņš palīdzēja tikt no cietuma ārā, tika ārā un par viņu aizmirsa. We also know the one that he helped in prison got out of prison and just forgot about him. Un mēs zinām, ka viņu apsūdzēja nepatiesi, And we know that he was wrongfully accused. kur viņš nebija vainīgs, kur viņš stāvēja uzticībā. Somewhere where he was without fault, somewhere where he was standing faithfully. Un viņu apsūdzēja un iemeta cietumā. And he was accused and thrown into prison Nevainīgi. without fault. Tātad mēs zinām par Jāzepu, ka viņš bija augšās un lejās, un atkal augšā un atkal lejā. So we know Joseph had his ups and downs and again ups and downs. Nu, gluži kā dzīvē, vai ne? Just like life, right? Kurš dzīvo tikai tādā pelēkajā zonā? Who lives in just like this gray zone? Kurš zina, ka ir augšas un ir labi, un Who knows kurš that zina, there, kad ir lejas un nekas nav labi? who knows that there's ups where everything is good and there's lows where nothing is good? Un mēs paskatīsimies uz Jāzepu, And you look at Joseph, kā viņš varēja noturēties un kā viņš ikreiz no lejām atkal varēja kļūt augstā. how he could hold on and how could he get from downs to ups. Un 39. Pirmā Mūzes 39. And Genesis 39, Tātad Jāzeps ir pārdots verdzībā. Viņu pārdeva viņa miesīgie brāļi, viņu apskauzdami, viņu nīzdami. Un Joseph is sold into slavery, and he's sold by his brothers, his own brothers. Un te lasām 39.1. Bet Jāzeps tika novests uz Ēģipti, un Ēģiptietis Potifars, faraona galvvīrs, sardzes priekšnieks, to nopirka no izsmēlējušiem, kas viņu tur bija noveduši. When Joseph was taken to Egypt by Ishmaelite traders, he was purchased by Potiphar, an Egyptian officer. Potiphar was captain of the guard for Pharaoh, the king of Egypt. Bet tas kungs bija ar Jāzepu, un visam, ko vien tas darīja, lika labi izdoties. The Lord was with Joseph, so he succeeded in everything he did as he served in the home of his Egyptian master. Tas kungs bija ar Jāzepu. The Lord was with Joseph. Vienalga, kur tu nokļūsti, Doesn't matter where you find yourself. ja tas kungs ir ar tevi, If the Lord is with you, tad klausies, viņš visam, ko vien tu darīsi, liks labi izdoties. he will make everything you do succeed. Mani bērni, kā jau jaunieši parasti grib braukt kaut kur uz ārzemēm un mācīties un strādāt ārzemēs. My children, just as young people do, they want to go to different countries and study and work. Smieklīgi, ka mūsu otra meita Dominika un vēl mums ir Patricija. Patricija nokļuva Kiprā mācīties, ļoti gribēja. It's funny that our two daughters, Dominika, and we have another daughter, Patricia, and she went to Cyprus to study. Un pēc pāris nedēļām And a few weeks later, she's calling and crying, I want to go home. viņa pati gribēja. She wanted to go there Bet herself. dažkārt mūs piespiež kādi apstākļi aizbraukt prom. But sometimes there are some circumstances that push us to leave. Bet mēs vienmēr varam atcerēties otro pantu. But we can always remember the second verse. Bet tas kungs bija ar Jāzepu, un visam, ko vien tas darīja, viņš lika labi izdoties. The Lord was with Joseph, so he succeeded in everything he did as he served in the home of his Egyptian master. Un ne tikai tas, And not only that, vai tu zini, ka Dieva godība mājo tevi, un tu nes Dieva svētību? do you know that the glory of God lives in you and you carry around this blessing? Un tad tur, kur tu ieiet arī ar tevi Dieva svētību. And wherever you go, the glory of God follows. Lasīsim 3.9.3. Kad viņa īpašnieks redzēja, ka tas kungs bija ar viņu, un ka visam, ko vien tas darīja, tas kungs lika viņa rokās labi izdoties, tad Jāzeps atrada labvēlību viņa acīs, viņām kalvodams,
un viņš to iecēla par sava nama pārvaldnieku un ielika visu, kas tam bija, viņa rokās. Un no tā laika, kad viņš to bija iecēlis par pārvaldnieku savam namam un pār visu, kas tam bija, tas kungs Jāzepa dēļ svētīja Ēģiptieša namu. Potiphar noticed this and realized that the Lord was with Joseph, giving him success in everything he did. This pleased Potiphar, so soon he made Joseph his personal attendant. He put him in charge of his entire household and everything he owned. From the day Joseph was put in charge of his master's household and property, the Lord began to bless Potiphar's household for Joseph's sake. All his household affairs ran smoothly, and his crops and livestock flourished. Un tas kungs Jāzepa dēļ svētīja Ēģiptiešu namu, un tā kunga svētība bija pār visu, kas tam piederēja, gan namā, gan tīrumā. Jā. Lūk. Bet tā ir tā kunga svētība. Bet paskatīsimies arī uz Jāzepa dāvu. Yeah, that was the Lord's blessing, but let's look at the nature of Joseph. Dieva svētība nenāk vienkārši pār tevi. Dari, ko gribi, un Dieva svētība būs ar tevi. The Lord's blessing doesn't come like you do whatever you want and it's going to come over you. Nē, Dievs vienmēr saka izvēlies. No, God always says choose. Svētību vai lāstu. Blessing or curse. Un no Jāzepa dzīves mēs redzam, ka viņš izvēlējās staigāt tā kunga ceļos. And we see that from Joseph's life, we see that he chose to walk in the path of God. Kad mēs esam tuvu ar Dievu, Dievs ir tuvu ar mums. When we're close to God, God is close to us. Un mēs redzam, ka Jāzeps bija uzticams. And we see that Joseph was faithful. Viņš noteikti bija strādīgs, labi darīja savu darbu. And he definitely did his job well. Viņš bija gudrs tajā, ko viņš darīja. He was smart in what he did. Ja viņam visu uzticēja, viņš noteikti nebija kašķīgs un mūžīgi neapmierināts. He wasn't grumpy if he was entrusted with something. Es domāju, ka viņš nebija pieprasošs, ka viņš nebija tāds vienmēr ar pretenzijām, jo patiesībā viņš bija tikai vergs. I think he wasn't demanding or with his needs because he was actually a slave. Un 6. pantā mēs lasām, ka tas priekšnieks viņam uzticēja pilnīgi visu, kas tā bija. Jāzep rokām viņš to uzticēja. Un pats viņš nerūpējās ne par ko, izņemot par maizi, ko tas ēda. So we see that verse 6, so Potiphar gave Joseph complete administrative responsibility over everything he owned. With Joseph there, he didn't worry about a thing except what kind of food to eat. Nu labi, tas bija faraona priekšnieka namā, viņš bija sardzes priekšnieks, un tur jau viss bija top līmenī, tur bija labi. Yeah, he was in this high place, this ruler's house, and everything was top-notch there. Droši vien 5 zvaigžņu viss bija. Everything probably was 5 stars. Bet kad mēs tālāk lasām, ka nāca šī nepatiesā vaina, šī nodevība viņa dzīvē, un viņa iemet tajā paša faraona pat cietumā. So further down we read that came this wrongful accusation and he was thrown into the prison. Un tā laika cietuma nebija mūsu mazās kameriņas ar gultām un televizoriem. And prison in those times, it wasn't this like ours, little cells with beds Un televīzoriem. and TVs Un telefoniem. and phones Un vēl tur kaut kādām ekstrām. and what else not. Tad iemeta bedrē, bieži vien tā bija dubļu bede, kur iepriekš ir ūdens turēts, un tā bija stingra apsardzība. You were thrown into a hole and it was often muddy and there was it was highly guarded. Un tajā pašā 39. nodaļā, bet jau 20, 21, 22, 23 mēs lasām. Un Jāzepa kungs paņēma to un iemeta cietumā, vietā, kur ķēniņi apcietinātie tika apsargāti, un nu viņš atradās tur cietumā. Bet tas kungs bija ar Jāzepu. Amen. Potiphar was furious when he heard his wife's story about how Joseph treated her. So he took Joseph and threw him into prison where the king's prisoners were held, and there he remained. But the Lord was with Joseph in the prison and showed him his faithful love. Bet tas kungs bija ar Jāzepu un parādīja
žēlastību. Un tas ieguva labvēlību cietuma priekšnieka acīs, un angļu valodā es tikko dzirdēju, parādīja savu uzticamu mīlestību. But the Lord was with Joseph in the prison and showed him his faithful love, and the Lord made Joseph a favorite with the prison warden. Just as I heard in English, he showed him his faithful love. Un mēs tikko lasījām, viņš atrada faraona priekšnieka namā labvēlību, bet nu viņš atrod cietumā labvēlību. We just read that he found in Potiphar's he found favor in Potiphar's house, and now we read that he found favor in prison. Un mēs atkal varam lasīt, ka 22 un 23 un cietuma priekšnieks uzticēja Jāzepam visus apcietinātos, kas bija cietumā, un visu, kas tur bija darāms, to viņš darīja. Un cietuma priekšnieks atkal pats nerūpējās ne par vienu lietu, ko tas bija nodevis viņu rokā, tāpēc, ka tas kungs bija ar viņu un visam, ko vien viņš darīja, tas kungs labi izdoties. And we read further verse 22 and 23. Before long, the warden put Joseph in charge of all the other prisoners and over everything that happened in the prison. The warden had no more worries because Joseph took care of everything. The Lord was with him and caused everything he did to succeed. Un lika visam, ko viņš darīja, labi izdoties. And caused everything he did to succeed. Viņš ieguva labvēlību, jo tas kungs bija ar viņu. He got favored because the Lord was with him. Lai kur tu būtu, tas kungs būs ar tevi. Wherever you may be, if the Lord is with you, Tu iegūsi labvēlību. you will have favor. Un tā labvēlība, kas tev ir no Dieva, tā atnesīs arī svētību tur, kur tu būsi. And this favor you have from God will bring blessing wherever you will be. Un, nu labi, bet tā bija tāda tikai varbūt Pāvela vai Jāzepa rakstura norūdīšana. And maybe this was something like Joseph's character building. Tas kā mums teiks, kāpēc? Un kāpēc manā dzīvē tā notiek? Oftentimes we think, why is this happening in my life? Es jau tā cenšos labi un pareizi. I already tried to be good and right. Un Jāzeps arī centās, viņu nepatiesā vainoja. And Joseph was also trying to do right, but he was wrongfully accused. Bet ziniet, tad, kad mēs nonākam sliktos apstākļos, nevis tas, ka tie ir slikti apstākļi, bet tas, kāda ir mūsu attieksme tajā brīdī, nosaka to, kā mums ies. And when we are in these bad circumstances, it's not the circumstances, but it is our attitude that will determine how it's going to end. Mana attieksme. My attitude. Ja es esmu augšā, kāda ir mana attieksme? Ja es Yes, esmu lejā, kāda What ir is my mana attitude? attitude? If I'm down, what is my attitude? Un ja mans Dievs ir ar mani, And if my God is with me, kāda starpība? Vai es esmu augšā vai lejā? what does it matter if I'm up or down? Man ir Dieva tuvums un Dieva labvēlība. I have God's presence and God's favor, Aizvedīs tālāk. and it will bring me forward. Un vienmēr ir jāiet tālāk. And you always have to go forward. Un mēs skatāmies Jāzepa dzīvē, viņš nokļūst tālāk. Viņu izņem no cietuma un ieceļ pašā faraona zālēs. And we look at Joseph, he went forward. He got out of prison and went to the Pharaoh. Nu, mēs zinām, kāpēc, jo faraons nosapņoja tos sapņus par tām divām tīzlām govīm un divām kraknām govīm. We know why, because the Pharaoh dreamed a dream about the cows. Un viņš nesaprata, ko tas nozīmē, un neviens gudrais visā varenajā Ēģiptes valstī viņam nevarēja to paskaidrot. And Pharaoh didn't know what those dreams meant, and no wise person in the whole country could explain it to him. Un tad pēkšņi šis dzērienu devējs, kurš arī bija dabūjis skaidrojumu no Jāzepa tur cietumā, sapņa skaidrojumu. And suddenly this dream giver, he remembers that he also had this dream Un ko Jāzeps viņam palīdzēja? that Joseph helped explain to him.
Un viņš saka faraonam, es zinu tur vienu cietumā, kurš tev palīdzēs. I know this one guy in prison, he can help you. Un Jāzeps nokļūst faraona priekšā, un faraons izstāst viņam savu sapni. And Joseph goes before the Pharaoh, and the Pharaoh explains his dream to the dream he had. Un Jāzeps saka, jā, mans Dievs tev paskaidros. And Joseph says, yeah, my God will explain that to you. Un Jāzeps izskaidroja to, ka būs 7 trekni gadi un būs 7 bada gadi. And Joseph explains that there will be 7 years of prosperity and 7 years of famine. Un vēl viņš arī pastāstīja, kā faraonam vajadzētu rīkoties. And he also told Pharaoh what he should do. Vai Jāzeps no cietuma to zināja? Did Joseph from prison know that? Vai tā bija Dieva gudrība viņam dot? Or was it God's wisdom given to him? Un mēs lasām 41, 37, 38, un šie vārdi ļoti patika faraonam un viņa kalpiem. Un faraons sacīja saviem kalpiem, vai gan var atrast tādu vīru, kam ir Dieva gars, kā šī? 37, 38, 41, 37, 38. Genesis 41, verse 37, Joseph's suggestions were well received by the Pharaoh and his officials. So Pharaoh asked his officials, can we find anyone else like this man, so obviously filled with the Spirit of God? Then Pharaoh said to Joseph, Jā. Un tagad mēs redzam, ka Jāzepa, tas, ko viņš bija pieredzējis, tas, kādu raksturu viņā veidoja, tas, ka viņš bija iekļuvis briedums savos jaunības gados jau, viņam deva ietekmi pār veselu valsti. and now we see that the things that Joseph went through, the character building, gave him control over a whole country. Es gribētu teikt īpaši uzsvērt ietekmi. I want to specify influence. Tas ir šodien ļoti populāri, ne? Today it's really popular, right? Būt To influenceri. be an influencer. Tikai uz ko mēs influencējam? Only what do we influence? Un lasīsim 39, tātad 41, 39 un uz priekšu. Un faraons sacīja Jāzepam, kad nu Dievs tev darīs zināmas visas šīs lietas, tad nav cita uzticamāka un gudrāka vīra par tevi. Tu būsi pārvaldnieks manā namā, un visai manai tautai būs pakļauties taviem vārdiem, tikai par troni tiesu es būšu lielāks par tevi. Un faraons sacīja Jāzepam, redzi, es tevi ieceļu pār visu Ēģiptes zemi. Un faraons novilka savu gredzenu no savas rokas un deva to Jāzepam rokā. Un viņš atvilka tam dārgas drēbes un lika tam zelta ķēdi ap viņa kaklu. Un viņš lika tam braukt savos otrajos ratos, kas tam bija, un lika saukt viņu priekšā, metieties ceļos. Tā viņš to iecēla par visu Ēģiptes zemi. Un faraons sacīja Jāzepam, es esmu faraons, bet bez tavas ziņas, lai neviens cilvēks nepaceļ nec savu roku, nec savu kāju visā Ēģiptes zemē. Un faraons nosauca Jāzepu par Safnatu Paneātu un deva tam Onas priesteri Potifara meitu Asnātu par sievu. Bet Jāzepam bija 30 gadi, kad viņš stājās amatā Ēģiptes ķēniņa faraona priekšā. Nolasīt tātad no 39 līdz 44. Genesis 41, verse 39 to 44. Then Pharaoh said to Joseph, since God has revealed the meaning of the dreams to you, clearly no one else is as intelligent or wise as you are. You will be in charge of my court, and all my people will take orders from you. Only I, sitting on the throne, will have a rank higher than yours. Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the entire land of Egypt. Then Pharaoh removed his signet ring from his hand and placed it onto Joseph's finger. He dressed him in fine linen clothing and hung a gold chain around his neck. Then he had Joseph ride in the chariot reserved for his
second in commandment. And wherever Joseph went, the commandment was shouted, "Kneel down." So Pharaoh put Joseph in charge of all Egypt. Un tālāk mēs zinām, kas notika. Notika tieši tā, kā Dievs bija teicis. Nāca 7 trakni gadi Eģiptē, un Jāzeps bija iecelts par otro cilvēku. Viņš pārvaldīja visu Eģiptes zemi. Viņš sakrāja visu tajos 7 gados labību un maizi, sakrāja faraona klētīs. So we know what happens afterwards. Everything God said would happen. There were 7 fruitful years, and Joseph was in charge of everything, and he harvested this harvest and put it into the Pharaoh's klētīs. Put it in Pharaoh's house. Un tālāk mēs zinām, ka bats izplatījās pa visu zemi arī apkārt, un mēs zinām, ka arī Jāzepa brāļi nāca pie viņa un atveda tēvu pie viņa, jo viņi arī nāca pēc maizes. So we know that there was famine in the land, and that it spread around to the other countries near it as well. And we know that Joseph's brothers came to him, and his father as well. Un kad Dievs atkal lika notikt visu tā, kā viņš Jāzepam sapnē jau jaunībā bija rādījis. And again, God did everything just as he had shown Joseph to his dream. Un mēs zinām, ka Jāzepa brāļi un tēvs pārcēlās uz Eģiptes zemi un tur kļuva par lielu tautu. And we know Joseph's brothers and father came to live to Egypt and became a big nation. Un tad mēs pāršķirsim visu šī stāstu līdz pašām beigām un izlasīsim 50. nodaļā. And we will skip to the end, Genesis chapter 50. Ko Jāzepa tēvs Jēkabs sacīja pirms nāves, un tas būs 17. Verse 17. Un tēvs pirms nāves sacīdams teica tā, saka tā Jāzepam, brāļiem viņš to teica, piedod lūdzam savu brāļu pārkāpumus un viņu grēkus, jo tie tev darījuši ļaunu, bet tagad piedod mūsu pārkāpumus tavu tēva Dāvida kalpiem. Un Jāzeps raudāja, kad tie tā uz viņu runāja. Un 20. pāns. Jūs gan bijāt iecerējuši man ļaunu darīt, bet Dievs to ir pat labu vērsis, gribētams, ka šokam, es lasīšu vēlreiz, 20. pāntu. I'm sorry, I'll read verse 20 again. Un tas ir tas, ko šodien jums grib Dievs teikt. And this is what God wants to say to you today. Lai kas jūsu dzīvē būtu noticis, Whatever has happened in your life, lai kāpēc jūs būtu nonākuši šajā zemē, whatever is the reason that you have come here to this land, lai kāpēc jūsu bērni būtu kaut kur citur vai kur viņi whatever reason your children are wherever they are, 20. pāns. verse 20, Jūs gan bijāt iecerējuši man ļaunu darīt, bet Dievs to ir par labu vērsis, gribēdams, kā šodien redzams, daudz ļaužu saglabāt dzīvus. you intended to harm me, but God intended it all for my good. He brought me to this position so I can save the lives of many people. Un tā Jāzeps atmetās Eģiptē viņš un viņa tēva nams. 22. So Joseph and his brothers and their families continued to live in Egypt. Esmu daudz dzirdējusi, un joprojām arī mūsu zemē Latvijā cilvēki brauc prom. I've heard a lot of stories, and even now, a lot of people in my country, Latvia, they go to live somewhere else. Daži grib, bet daži ir spiespiesti braukt prom. Some want it themselves, but some are forced to go. Un nemaz tik sen nav jāskatās. Mani vecvecāku rāda tieši tāpat izbrauca. Daži jau varēja, bet daži bija spiesti muka. And my grandparents, I don't even have to look that far back. Some of them wanted to leave, but some of them were forced to fled. Bet lai kur mēs kā nonāktu, mēs varam teikt, lai gan jūs bijāt iecerējuši man ļaunu darīt, bet Dievs to ir par labu vērsis. Un ne tikai manā dzīvē, bet gribēdams, kā šodien redzams, daudz ļaužu saglabāt dzīvus.
And even wherever we are, we can say, you intended to harm me, but God intended it all for good. He brought me to this position so I can save the lives of many people. Ja tu ej ar savu kungu, If you walk with your Lord, tad lai kur tu iet, lai kur tevi dzīve, vai varētu teikt dzīve tevi sūta, then wherever you go, or you could say wherever life leads you, ja tu ej ar to kungu, if you walk with the Lord, ja viņš ir ar tevi, if He is with you, tad viņš darīs tā, ka tu iegūsti labvēlību tajā zemē, tajā vietā, kur tu esi. then He will do so that you get favor in that land that you are. Un tu varēsi būt par svētību sev, saviem bērniem un bērnu bērniem, un tai zemē, kurā tu mājo. And He will do so that you can be a blessing to yourself, to your children's children, and everyone around you in that land. Ja vien tu būsi ar to kungu, ja vien tu būsi tas vīrs un tā sieva, ar ko ir svētā gara spēks un gudrība. Only if you stay with the Lord, only if you will be that man or woman that Ar svētā gara piepildīts ar svēto garu. that is filled with the Holy Ghost. Amen. Jo par to brīnījās faraons. Pats faraons brīnījās, kad Jāzeps ir piepildīts ar svētā gara spēku un gudrību. Pharaoh himself was surprised how much Joseph was filled with the Holy Spirit and the wisdom of Holy Spirit. Jā, viņš tur bija aizvests kā vergs. Yes, he was brought there as a slave, Bet Dievs viņu iecēla par otro cilvēku tajā zemē. but God put him as a second person in that whole country. Varbūt tu esi atbraucis ne tāpēc, ka tu tā gribēji. Maybe you have come here, maybe not because you wanted to. Varbūt ilgi skatījies atpakaļ un nevarēji saprast, kur ir manas mājas. Maybe you look back for a very long time and you couldn't understand where is my home. Varbūt tu īsti neesi pārliecināts, vai tu gribi šī zemē savus bērnus audzināt. Maybe you're not even sure if you want to raise your children in this country. Bet viena lieta, ja tu saglabāsi savu kungu par kungu, But one thing, if you keep your Lord as Lord, ja viņš būs tavs ķēniņš, if He will be your king, ne šīs zemes vai tās zemes ķēniņš, not the king of this land or that land, jo tavu dzīvi nenosaka ne ekonomika, ne šīs zemes valdība, nekādas citas zemes valdība. your life is not determined by economy or the ruling of this land or any other land. Tavu dzīvi nosaka tavs ķēniņš, kas ir devis un zemes ķēniņš. Your life is determined by your king, who is the king of heaven and earth. Mēs esam dažādas tautības, citi tumšāki, citi gaišāki. We are different nations here. Some are darker, some are lighter. Bet mēs visi esam Dieva tauta. But we are all the nation of God, people of Mēs God. piederam Dievam. We belong to God. Mēs nepiedaram ne šai zemē, ne tai zemē. Mēs piedaram debesu valstībai. We don't belong to that land, that country, or this country. We belong to the kingdom of God. Ne šī zemes valdība un ekonomika pār mums valda, ne tās zemes vai ekonomika vai valdība valda pār mums. Not this country's ruling or economy, nor that country's economy or ruling is ruling over us. Bet tas kungs. But the Lord. Un viņam ir labas domas. And He has good thoughts. Un pat ja mēs neredzam uzreiz, viņš zina, kāpēc viņš tevi ir kaut kur vedis. And maybe we don't see it immediately, but He knows why He has brought you somewhere. Ja vien tu viņu turēsi par savu kungu, But only if you keep Him as your Lord, ja vien tu to nodosi bērniem un bērnu bērniem, and only if you keep and pass it on to generations, jo mēs pārstāvam viņu. because we represent Him. Un mēs nezinām, varbūt, ko mūsu bērni izdarīs šajā zemē. And we maybe don't know what our children will do in this land, Un kādu svētību tas atnesīs and what blessing that will bring šai zemē. to this land. Un nebaidies, tas nozīmē arī tev. And don't be afraid, that also means to you. Jāzeps pašās beigās teica, tikai ziniet, ka Dievs skatīsies uz jums, vai jūs aizvedīsiet manus kaulus atpakaļ uz to zemi, kas ir Ābrahama, Īzaka un Jākaba zeme, ko viņš ir apsolījis bērnus dot. Gāri, es pateicu, bet Jāzeps piekodināja tikai saviem bērniem, tikai ziniet, ka manus kaulus aizvediet atpakaļ
uz to zemi, ko Dievs ir apsolījis dot ar zvērestu ar apsolījumu. Ābrama, Īzaka un Jākaba Dievs apsolīja to zemi. But God will surely come to help you to lead you out of this land of Egypt. He will bring you back and to the land He solemnly promised to give to Abraham, to Isaac, and to Jacob. Kāpēc mēs vispār par viņu lasam, par Jāzepu? Why are we even reading about Joseph? Tāpēc, ka mēs esam Ābrama, Īzaka, Jākaba un Jāzepa bērni. Mēs esam mantinieki. Because we are the heirs, we are children of Abraham, Isaac, Jacob, and Joseph. We are his heirs. Un Dievs nav mainījies. And God hasn't changed. Viņš ir uzticams. He is faithful. Un viss, ko tu vari darīt, lūdzu par šo zemi. And all you can do is pray for this land. Lūdzu par šīs zemes valdību. Pray for the ruling of this country. Ne jau viņi valda, It's not them who rule, bet Dieva bērni ar svētā gara spēku valda. but it is the children of God with the power of the Holy Spirit that rule. Vai esat lasījuši, ka mēs esam zemes sāls? Have you read that we are the salt of the earth? Ja draudzes ir stipras, ja kristieši ir stipri, tad tā zeme ir svētīta. If the churches are strong and the Christians are strong, that land is blessed. Sludina evaņģēliju Preach the gospel un dzīvo evaņģēliju. and live the gospel. Amen. Amen. Let's pray. Debes Tēvs, es tev pateicos, kungs. Heavenly Es tev Father, pateicos, ka tu esi debesu un zemes radītājs, tu esi valdnieks pār valstīm, Dievs, pār visām tautām, visām zemēm, tu esi ķēniņš. Un, kungs, mēs tevi bērni, mēs tevi sūtņi, Dievs, un es lūdzu Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, es saroju katras vārdas, katras saites vai tīklus, kas kāda sirdi vai prātu tur, Jēzus vārdā, kungs, Dievs, dari brīvu viņu dvēseli, debesu Tēvs. Un, kungs, Dievs, atver to godību, to nodomu, Dievs, ko tu esi paredzējis priekš viņiem, debesu Tēvs. Es lūdzu svētī mūsu tautīšus, svētī jau, kungs, Dievs, tos, kungs, ko tu no mūsu zemes esi sūtījis, Tēvs, lai viņi ir par svētību šajā zemē, debesu Tēvs, un lai ne mūžam viņi neaizmirst tevi, Jēzu Kristu, kungu, ķēniņu, ķēniņu. Dievs, lai viņi nodod savu ticību saviem bērniem un bērnu bērniem, Dievs, un lai viņi redz to godību, Dievs, kungs, Jēzus. Ja pat tas ir licies, ja kungs, kā par ļaunu, Dievs, debesu Tēvs, tad lai viņi ierauga tavu svētību, tavu godību, Dievs, tavu pārplūstošo svētības mēru, debesu Tēvs, Jēzus vārdā, svētī viņus, svētī, kungs, Dievs, lai, kungs, Dievs, ir pilniem, kungs, Dievs, viņu šķūņi, Dievs, viņu nami, Dievs, lai ir, kungs, Dievs, svētība un labvēlība, Tēvs, pašķir viņu roku darbu, pašķir un svētī, Dievs, kungs, Dievs, ka tajos darbos, kur viņi ir par gaismu, viņi ietur ar svētību, lai viņi ir piemērs, Dievs, par to, kā viņi attiecās pret savu darbu, Dievs, lai tie apkārt, kungs, prasa, kas ir tas, kāpēc viņi iegūst tādu labvēlību, debesu Tēvs, un ka viņi var sludināt tevi, Jēzus, tevi, kungs, Dievs, kas liek viņu roku darbam labi izdoties, debesu Tēvs, svētīdams svētī, Dievs, un lai viņi atcerās, Dievs, sanesta, kungs, Dievs, visu, kungs, ko tu esi devis, Dievs, tavā namā, Tēvs, kungs, Jēzus, lai viņi piemin tevi, kungs, debesu Tēvs, un kungs, Dievs, lai viņi nepieņem šo citu tautu Dievs, lai nepieņem citu tautu likumus, Dievs, lai viņi ir, kungs, Dievs, tava gaisma un tava svētība šajā zemē, Tēvs, lai viņi izplatās un vairojās, Dievs, Jēzus Kristus vārdā, svētī, Dievs, svētī, katras skumjas, katras bāžas, lai atstājās tā kunga, Jēzus Kristus vārdā, debesu Tēvs, Dievs, tu esi izvedis un tu vādi, Dievs, un ja vajadzēs tu atkal izvedīs, Dievs, tā ir tava varenā roka, Dievs, paldies Tev, Tēvs, paldies Tev, Dievs, vienīgā zeme, kas mums pieder, ir Tevis apsolītā debesu zeme, debesu valstīm, Tēvs, kurai mēs piederam pavisam droši, dēļ Tavām asinīm, Jēzus asinīm, sapārīgs Tavu
godības Almighty kronis. God. He's the Mēs King viņu of slavējam, glory. viņu pielūdzam, Praise atdodam godu. Him, worship Him, we Un es give gribu, Him lai jūs tā glory. labi izkustaties. And I want you all to move. Bijāt svētīts ar šo vārdu. I believe you were blessed through His word. Es jūs svētīju, stiprināju. It blessed you, it Zinu, strengthened ka ir you. vajadzīga arī dienasčā maize. I know that we also Un have Dievs the need tiešām of daily bagātīgi bread. dod. And truly Es gribu, lai God jūs gives